Atsevišķos posmos 5 trolejbusu un 1 tramvaja maršrutu transporta līdzekļu kavēšanās šorīt lika gaidīt pasažieriem, kas devušies ikdienas gaitās. Uzņēmumā Rīgas satiksme stāsta, ka pie vainas ir mainīgie laikapstākļi, un kontakttīklam nosarmojot bija traucēta elektroapgāde transporta līdzekļiem. Jāatzīst, ka šāda situācija šajā ziemā, ja mēs skatāmies to sezonu no pērnā gada novembra, līdz šim brīdim bija pirmoreiz, ir bijuši kādreiz iepriekš gadi, vēl arī pirms tam, kad ir vairāk kontakttīklas citas pakļautas sarmē, bet mēs redzam, mēs ir kaut kādas noteikti posmē, kur izteiktāk šī saruma veidojās, tur notiek speciāls darbs, lai tas nebūtu. Uzņēmums pasažierus brīdināja par iespējamajiem kavējumiem. Mēs saliekam gan operatīvi, tas, kas ir iespējams gan mājaslapā ziņu, gan respektīvi attiecīgi aiziet šī slīdošā informācija monitoros, kas ir, mēs ar operatīvi sazinājāmies ar ziņojām gan radio, gan likām sociālos tīklos. Nākotnē plānots mainīt kontakttīklus, kas būtu speciāli paredzēti, lai šādas situācijas nenotiktu. Savukārt vilciena situācija nedaudz sarežģītāka. Līnijā Rīga Tukums tika atcelt 2 rīta reisi un vēl vairāki kavējās. Ļoti jāatvainojas Tukuma iedzīvotājiem, tieši tas vairāk ietekmē tieši Tukuma iedzīvotājus, jo tālāk jau no Ķemeriem mēs kustību faktiski kavējumi nekādi nebija, un tajā brīdī, kad 8:20 mēs novērsam un atjaunoja pilnībā šo kustību, tad jau visi vilcieni aizgāja, protams, normālā kustībā, vienīgais tas, kas saistītie reisi, tad arī kavējās. Pasažieru vilciena valdes priekšsēdētājs uzsver, šoreiz problēma nav saistīta ar jauno elektrovilcienu uzticamību, bet gan ar strāvas padevi. Mēs runājam ar Škodas speciālistiem, viņi teica, ka ir problēmas ar elektrības padevi, runājam ar dzelzceļu, protams, ka tur ir jāizvērtē, bet droši vien, ka skatīsimies tos pilnu apstākļu, izvērtēsim, bet izskatās, ka šoreiz tā nav vilciena paša vaina. Dienas laikā gan Rīgas satiksme, gan pasažieru vilciens kavējums novērsa. Aleksandrs Traumetgars Polikevičs, Latvijas televīzija.